Latvijas 43. atklātā matemātikas olimpiāde, 8. klases 4. uzdevums. Dota taisnleņķa trapece ABCD, kuras īsākā sānmala ir BC. Malu AD un CD viduspunkti attiecīgi ir M un K, bet diagonāls AC viduspunkts ir N. Pierādīt, ka trīsstūris MNB vienāds ar trīsstūri CKM. Ja mēs zinām, ka BC ir sānmala, tas nozīmē, ka AB un CD ir divi pamati. Uzzīmēsim šos divus pamatus. Un tā kā BC ir īsākā no sānmalām, tad viņa ir tā, kas te taisnā leņķī iet pret pamatiem. Un otra sānmala ir garāka, pēc ka viņa ir slīpa. Atzīmēsim viduspunktus uz malas AD, uz malas CD un uz diagonāles AC. Un mums šeit izveidojas divi trīsstūri MNB un otrs trīsstūris CKM. Šeit vēlreiz var pārliecināties, cik svarīgi, kādā secībā mēs uzskaitam punktus MNB. Pirmajā trīsstūrī MNB tie punkti ir izvietoti pulksteņa rādītāja virzienā. Un otrā trīsstūrītī savukārt viņi ir izvietoti pretēj pulksteņa rādītāja kustībai. Tad šie trīsstūri viens otram ir tādi kā spoguļa attēli. Bet nu mums tas ir vispirms jāpamato. Un jāpamato salīdzinot, piemēram, atbilstošās malas vai leņķus. Nu mums šeit būs vieglāk salīdzināt malas. Tāpēc, ka trīsstūriem ir dažādas vienādības pazīmes, un viena no pazīmēm ir, ja trīs malas ir attiecīgi vienādas, ar otru trīsstūru trim malām, tad viņiem jābūt vienādiem. Nu, pirmais novērojums mums ir tāds, ka NM ir trīsstūrī ACD viduslīnija. Nu, un tas nozīmē, ka NM ir viena puse no pamata CD, un tā kā K punkts ir dalos pusēm, tad tas ir tas pats gabaliņš, kas CK. Līdz ar to mēs esam iegūši, ka NM ir vienāds ar CK. Ķersimies tagad pie pārējām malām. Otrais mūsu novērojums ir tāds, ka MN ir paralēls pamatam CD un iet cauri sānmalas viduspunktam AD. Līdz ar to tas ir gabaliņš no visas trapeces viduslīnijas. Tas nozīmē, ka šis nogrieznis NM atrodas uz trapeces ABCD viduslīnijas. Tas nozīmē, ja mēs viņu te tā paturpināsim, viņš ies arī cauri šīs sānmalas viduspunktam. Un tā kā viņš ir paralēli savām sānmalām un šeit ir taisnas leņķis, tad arī NM būs perpendikulārs nogrieznim CD, nogrieznim CB. Un tātad viņš būs, tā kā viņš vēl iet cauri viduspunktam, tad taisna NM ir CB vidusperpendikuls. Perpendikulārs un iet caur šī nogriežņa CB viduspunktu. Un vidusperpendikuliem ir tāda noderīga īpašība, ka visi punkti uz šī vidusperpendikula atrodas vienādos attālumos. Tostarp arī, piemēram, M punkts atrodas vienādā attālumā no B un no C. Tad mēs iegūstam, ka CM ir vienāds ar MB. Vienkārši tāpēc, ka M arī atrodas uz vidusperpendikula. Tad šie divi gabaliņi arī ir vienādi. Atliek mums trešais novērojums, kur mēs sākam kombinēt kopā. Ja reiz NM bija paralēls ar CK un vienādi, tad CNMK ir paralelograms. Ja reiz divas pretējās malas ir vienādas un paralēls. Nu, un tas nozīmē, ka arī otras divas malas būs vienādas. Tad mala KM būs vienāda pēc garuma ar malu CN. Tā kā N arī atrodas uz vidus perpendikula nogrieznim BC, tad šis gabaliņš CN būs vienāds arī ar gabaliņu NB. Tad esam ieguvuši, ka KM ir vienāds ar CN un CN ir vienāds ar NB. Līdz ar to arī KM ir vienāds ar NB. Nu un tagad mums ir visas malas ir savāktas. NM vienāds ar CK, mala CM ir vienāda ar malu MB un visbeidzot mala KM ir vienāda ar malu NB. Un tātad trīs tur ir vienādi.